Operācija Ja uzbruk Krievija. Gadījumā, ja nepieciešama iedzīvotāju evakuācija. Un kāda atšķirība? Pulcēšanās vietas. Tas ir kas? Pašvaldībām bija jāapzin teritorija, pat ne teritorijas, bija jāapzin savā administratīvā teritorijā vietas, kurā cilvēki varētu pulcēties. Nu, pārsvarā, protams, mēs redzam, tie varētu būt autoostas, dzelzceļa stacijas vai konkrētas vietas, arī skolas vai citas vietas, kur pēc būtības tiek paredzēts, ka no šejienes iedzīvotāji var tikt nu, pa porcijām, ja tā varētu teikt, vai pa prioritātēm evakuēti no apdraudētās teritorijas uz drošu teritoriju. Un izmitināšanas vietas? Izmitināšanas vietas ir tās, kurā ir pēc būtības ir šī pamatvajadzība nodrošināt. Pagaidu vieta, kad tev tā vieta, kurā tu dzīvo, vairs nav droša, un tu tiec pārcelts nu, tādu jau ilglaicīgākā periodā droša izmitināšana. Nu, pašvaldības viņi norādījuši, ka šīs ēkas pārsvarā ir skolas, kultūras nami, sporta zāles, nu, kas ir olimpiskie centri un tam līdzīgi. Tātad vietas, kur vajadzības gadījumā iedzīvotāju var arī paēdināt un izguldīt. Un ir tādas, apzinātas. Ir civilās aizsardzības plānos, un tās katrs var redzēt? Un lielākoties ir gan. Lūk, piemēram, fragmenti no Balvu novada civilās aizsardzības plāna. 106. lappuse – pulcēšanās vietas. Vairākas, piemēram, arī pie Balvu novada pašvaldības ēkas vai pie Balvu pilsētas estrādes. Un tāpat ir arī pagaidu izmitināšanas vietas – 108. lappuse. Pārsvarā skolas, bet ir arī, piemēram, Balvu muiža. Vai arī, lūk, dabas parka Balkānu kalni viesunams. Un redz ar aprēķinātu cilvēku skaitu, cik kurā vietā var izmitināt. Un lielākoties tā ir publiska informācija. Bet dažās pašvaldībās nekā. Līvānu novadā, piemēram, pulcēšanās vietas tā kā esot, bet tās atrodamas plāna pielikumā. Bet pielikumi nav redzami. Izmitināšanas vietas Līvānu novadā vispār nav nekur minētas. Un ar šādu informāciju nedalās arī Augšdaugavas novads un Daugavpils pilsēta. Esot pielikumā, bet pielikumiem klāt tikt nevar. Un slēpt to vai neslēpt? Es teiktu tīri personīgi un pat aicināt pašvaldības šo publicēt, jo kā tad iedzīvotājs uzzinās? Ja? Tas, kā mēs sakam, ir koks ar diviem galiem, līdzīgi kā publicējot patveršanās vietas. Ienaidnieks arī to redz un zina, bet mums ir jāsasniedz mērķis, kad iedzīvotāji zina. Un vēl, ja runā par evakuēšanos, tad jautājums, vai un kāds transports varētu būt pašvaldības rīcībā? Ja nu kas. Arī tas ir jānorāda civilās aizsardzības plānā. Un šajā ziņā visčaklākais ir bijis Gulbenes novads. Kādi autobusi, kādas mašīnas, kādi kuram novadā traktori ar visām numurzīmēm. Lūk, vesels garš saraksts. Alūksnes novadam ir un Krāslavas, Varakļānu, Preiļu un Madonas un Rēzeknes. Bet citiem esot pielikumā, kuru redzēt nevar. Un līdz ar to var teikt, ej nu sazin, ir vai nav. Bet vajag? Vajag? Nu, piemēram, brīdī, kad kāda apdraudējuma gadījumā sanāk kopā pašvaldības civilās aizsardzības komisija. Nu, vieglāk, man liekas, strādāt ir tanī mirklī, ka šī informācija ir, ja tu, jo mērķis ir tāds, ja tu viņu gribi, pieturēt mazākam cilvēka lokam, tad tam ir jābūt nu, tā mērķiecīgi pateikt, kāpēc, kur ir tie nu, izvērtētie riski. Ko publicēt, ko ne. Pašvaldībām esot diezgan brīvas rokas. Bet galvenais, jā, lai viss ir apzināts. Un ja par evakuāciju vēl viena daudziem būtiska lieta, proti, ja man šī vieta jāpamet, kas ar maniem kaķiem, manu suni, iespējams, kas ar manām vistām vai govi, par to pašvaldības savos plānos nestāsta te jau nemaz. Vien Līvānu vietvaras plānā minēts, ka mājdzīvniekus evakuācijas gadījumā varēs izvietot ietilpīgākos transporta līdzekļos. Bet pārējās pašvaldības nezina, aizmirsa, ka cilvēkiem mēdz būt ļoti mīļi kaķi. Es teiktu, šis ir iespējams tas pats risinājums, paredzot vai nu izmitināšanas vietā, kur iedzīvotāju pagaidu izmitināšanas vieta ir, tad ir telpa, vai nu, atsevišķi nu, gluži ēku varētu būt grūti, bet kaut kāda telpa, nezinu, skolas ietvaros, kas var tikt izmantot dzīvnieku vajadzībām. Tad tas nozīmē, kādam ar zināšanām, vai tie paši iedzīvotāji, nevis tu tikai atdod savu dzīvnieciņu, ja tev ir šīs zināšanas, nu nāc talkā šajā pagaidu izmitināšanas vietā, uzņemies kādu lomu un saka, es palīdzēju šā apkopt vai parūpēties par vairākiem dzīvniekiem vienlaicīgi. Šis ir risināms, bet tīri praktiski viņš nekur nav aprakstīts, tas gan. Visbeidzot, evakuācijas maršruti
un vietas, kur evakuēties. Pašvaldību plānos informācijas par to faktiski nav. Dažos teikts, ka tam varēs izmantot pašvaldības un valsts ceļus. Diezgan loģiski. Un diezgan loģiski, ka to X stundā visticamāk spēs pateikt tikai militāristi. Galvenie virsvadītāji kļūst Nacionāla bruņotie spēki, un viņi varēs pateikt, koordinējot gan ar valsts iestādēm un pašvaldībām, kurus ceļus, piemēram, šodien jūs varat no pulkstenes tigiem un tigiem izmantot šos ceļus. Tad cilvēki arī šos izmantos. Kādi tad secinājumi pēc šī visa? Kā redzams, šobrīd civilās aizsardzības jomā daudz caurumu. Par sirēnām, par šūnu apraidi, arī par patvērtnēm. Lielā mērā tie valsts līmenī, bet pašvaldībās. Acīm redzams caurums ar iedzīvotāju informēšanu. Un nav jau tā, ka tām nav ko stāstīt. Plāni ir, bet kas liedz šo visu informāciju iepakot vienkārši un saprotami? Gan omītēm, gan viņu bērniem un mazbērniem. Es teiktu, informācija ir jādod, vai tam jābūt ir bukletam, es uzreiz nepateikšu, es teiktu, ka ir jāmeklē risinājumu, ko es gribētu redzēt, un es teiktu, ka mēs kā dienas cerējam uz to. Es ieju mājaslapā, un man nepatīk meklēt, nu, idejiski. Cilvēks, nu, tā, pēc dabas ir maz drusciņi izlaidies, ja, nu, labi, es tā... Tēlēni to izsekos, vienmēr sakot, es gribu ātrāk atrast šo informāciju, nevis ļoti daudz meklējot. Ja es ieju mājaslapā, un es pēdējo laikam skatījos Rīgu arī, ir civilā aizsardzība, un tur ir viss informācija. Tad, jā, tur ir, viņš ir video formātā, viņš ir lasāmā formātā, viņš varbūt bukleta veidā, vai viņš kaut kādā veidā šī informācija ir izlikta uz ziņojumu dēļiem, kas ir, nezinu, pašvaldību institūcijām un tamlīdzīgi. Viens ieguvums, kas zina, un otrs, ka jūtas arī civilās aizsardzības jomā iesaistīts, jo jā, nu kas –